Matēsošie. Mīļie Viļanu novada iedzīvotāji, liels paldies par to, ka jūs te tagad kopā ar mums svināt šo pasākumu. Gribētu pateikt lielu paldies visiem uzņēmējiem, visiem, kas strādā. Gribētu pateikt lielu paldies tiem, kuri nodarboja cilvēkus, dot viņam arī iespēju nopelnīt naudiņu, lai varētu dzīvot. Bet arī paldies visiem mūsu skolām un bērnu dārziem par viņu darbu, par to, ka viņi sagaida bērniņus un ka jūs varat būt tā kā droši par to, ka viss kārtībā tu. Gribas arī pateikt mūsu orkestriem. Paldies jums, ka jūs katru reizi mums ir prieks, kad mēs redzām jūs. Ja? Mūsu svētki tad jau otru dienu. Jūs arī tā kā pateica tagad meitenē, ka jau tas otru dienu, pirmo dienu bija par grāmatu. Un mēs tad noskaidrojam, ka ļoti daudz tādu cilvēku, kur neskatoties uz jaunām tehnoloģijām, neskatoties uz neuzkādām internetam, bet vienalga ņem un lasa grāmatas. Tas ir prieks. Šodien mēs viņam obligāti pateiksim paldies. Tāpat arī šodien sportisti arī piedalies. Varbūt vēl gribētos liet, lai vairāk būtu, bet tomēr vinnēja tie paši stipraki. Tad arī viņam pašuļ paldies tie, kuri piedalies. Es domāju, visa diena bija aizņemta. Un tāpēc es domāju, nu ko vēl vairāk jums tagad var te klausīties mani. Gribētos jau tālāk iet, gribētos koncertu dzirdēt, gribētos atsveikumus. Un tāpēc es novēlu jums visu labu, stipru veselību, izturību, ka vienmēr. Un to, ka novada svētkos dāvana, tas ir mūsu koncerts, kas būs drusciņ vēlāk. Visu labu jums! Paldies!